Šodien kopā ar mums ir arī Latgales plānošanas reģiona administrācijas vadītāja Iveta Maļina Tabūne. Un es aicinu Iveta mums teikt ceļavārdus šodienas pasākumam. Laba diena visiem! Prieks redzēt tiešām tik kuplā skaitā gan mūsu reģiona pārstāvis, gan mūsu partnerus Norvēģijā, kā arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pārstāvis un arī, protams, jūs pedagogus. Es gribētu laikam šodien sākt ar tādu lietu, kad burtiski pēdējās augusta dienas un tuliņ sāksies jaunais mācību gads un gribētu visus sveikt un nu, tiešām pateikt paldies, ka jūs dariet tik smagu darbu un nu, brīžam var teikt, ka pedagogi ir mūsu otrās mammas, jo faktiski mēs aizējam dzīvē ar tām zināšanām, ko pedagogi mums iedod. Un tāpēc gribētu pateikties par jūsu smago darbu un novēlēt vēl daudz jaunu ideju iedvesmas un, protams, ka labus skolēnus. Un mēs jau arī šodien mācāmies dzīves garumā. Un arī gribētu pateikt lielu paldies, ka esat tiešām tik lielā skaitā iesaistījušies arī mūsu projektā un arī tiešām ļoti liels arī darbs izdarīts arī šobrīd no mūsu programmu izstrādātāju puses un arī Norvēģijas partneru un ministrijas partneru atbalsts un, protams, Norvēģijas vēstniecības atbalsts. Nu jā, un tāpēc man liekas, ka šodien ir ļoti svarīgi tās zināšanas, ko tu saņem, jo faktiski to, ko tu saņem šinī, nu to pamatu, faktiski pamatskolā un vidusskolā, tas ir tas pamats, ar ko tu aizvei tālāk dzīvē, un faktiski, nu tad tā var teikt arī, tad tā ir tavas dzīves veiksmīgāks vai ne tik veiksmīgs ceļš. Un citreiz, nu varbūt šobrīd tas tā izklausās ļoti tādi augsti vārdi, bet nu, es diezgan bieži par to domāju, un es, nu, man arī tāds piemērs bija, kad viena no mūsu darbiniecēm nu, gribēja iet maģistratūrā, bet diemžēl nu, nevarēja finansiālu teiksim, ierobežojumu dēļ aiziet, un tad es arī reāli saprotu, ka faktiski tad mūsu reģionam netiek jaunākās zināšanas. Un tāpēc man liekas, ka nu, cilvēks ir tas mūsu resurs numur viens, tāpat arī kā Norvēģijā viņi skaita savu iekšzemes koproduktu faktiski cilvēkos ar augstāko izglītību. Ja? Un tāpēc nu, arī šī Norvēģijas pieredze un arī mūsu, teiksim, gudrie prāti, es domāju, tiešām gribu pateikties par sadarbību visiem un arī novēlēt, ka mēs straujiem soļiem ejam uz priekšu un drīz šīs programmas tiks izstrādātas un mēs viņas sāksim ieviest. Paldies visiem! Paldies, Iveta, par labajiem ceļa vārdiem šodienas pasākumam, bet mums šodien ir arī nododama jums arī plašāka vēsts, ne tikai par izglītības programmām, un tāpēc sākumā mēs gribētu painformēt par to, kas tad ir noticis vispār šajā uzņēmējdarbības atbalsta pasākumu Latgales plānošanas reģionā projektā kopumā līdz šim brīdim, jo mēs strādājam vienu gadu un šī gada laikā ir jau ļoti daudz kas paveikts un vēl arī nākamajos pusotrā gadā ir daudz kas vēl priekšā mūs visus gaida. Un tāpēc sākumā es gribu arī parādīt jums mūsu prezentāciju. Un arī izstāstīt par to un padalīties ar jums visā notikušajā. Vai jūs redzat prezentāciju šobrīd? Redzam. Redzat, ļoti labi, jā. Tad, tūlītās pārslēgsies arī uz pilnu ekrānu. Ir viss kārtībā. Tātad jūs redzat to, ka augšā mums atrodas logotipi un viens no logotipiem ir pats pirmais Islandes Lihtenšteinas Norvēja grants, ko mēs arī saucam par Eiropas ekonomikas zonas grantiem. Un pateicoties Eiropas ekonomikas zonas grantiem, tad arī darbojas mūsu projekts
ko mēs saīsināti saucam par OP Latgale, jeb Latgale biznesam. Un tie, kas mums jau ir piesekojuši, mūs var atrast gan Facebookā, mūs var atrast arī Instagramā un arī pirmos soļus esam spēruši TikTokā. Un tie, kas vēl aizvien nav piesekojuši mums, tad noteikti to varat izdarīt un Facebookā atrast OP Latgale vai arī Latgales reģions un arī Latgales uzņēmējdarbības centrs. Jo visos šajos Facebooka kontos mēs vēstam par to, ko tad cilvēks labu var iegūt, ko cilvēks var tikt informēts, kas notiek mūsu projektos. Paldies mūsu partneriem Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai un arī Norvēģijas Karalistes Agderes reģionālā līmeņa pašvaldībai. Thank you very much to Agdera Regional Municipality for great cooperation and successful cooperation. Thank you very much. This year, I think, was very busy, but very successful. Thank you very much for this cooperation. Mūsu projekta budžets ir 1 miljons un vairāk nekā 400 tūkstoši eiro kopā uz visiem projekta partneriem. Un šo gadu laikā tad arī tiks sniegts liels ieguldījums gan pašvaldības speciālistu kapacitātes palielināšanā, gan uzņēmēju kapacitātes palielināšanā, gan mūsu jauniešu attīstībā. Un arī ļoti liela daļa no šī finansējuma aizies tieši interešu izglītības programmu un rokas grāmatu sagatavošanā un arī tehniskajā aprīkojumā pašvaldībām, kuras tad arī sāks ieviest šīs interešu izglītības programmas. Iepriekšējā gadā, kā jūs redzat, ir notikuši gan semināri uzņēmējiem, gan pašvaldību darbiniekiem. Ir notikusi arī Latgales diena tiešraidē Delfos, kura pulcēja vairāk nekā 35 tūkstošus skatītāju un piedalījās ar savām prezentācijām meistarklasēm vairāk nekā 50 uzņēmēji. Ļoti veiksmīgi norisinājās arī jauniešu mentorings. Un šāds mentorings notiks arī nākamajā gadā, nevis nākamajā gadā, bet arī 22. Gadā. Un līdz ar to sekojiet līdzi mūsu reklāmām, lai arī jaunieši no jūsu skolām, no jūsu pašvaldībām var piedalīties šajā mentoringā. Pavisam nesen notika biznesa ideju konkurss. Un biznesa ideju konkursa rezultātā 5 labākie pārstāvji devās arī pieredzes apmaiņā uz Norvēģiju. Tikko ir atgriezusies 10 dalībnieki no Vācijas, kuri piedalījās gan izstādē, gan arī dažādos semināros. Tieši Latgales uzņēmējus pārstāvjošo nevalstisko organizāciju biedri. Tikko noslēgusies ir jauniešu nometne, kur 5 diennaktis ar ekspertiem jauniešu ģenerēja idejas un sevi attīstīja līderību. Esam bijuši arī ANO biznesa cilvēku tiesību forumā un ir izstrādāta jau pirmā redakcija interešu izglītības programmai un pirmā redakcija rokas grāmatai, par kuru tad mēs runāsim arī vēlāk. Nu, lūk, tagad nelieli foto attēli par to, kā mums ir gājis gan Norvēģijā, kā mums ir gājis Vācijā, kā ir veicies jauniešiem savā biznesu ideju ģenerēšanas nometnē. Bet priekšā mūs gaida aizvien daudz jaunu pasākumu. Un jau septembrī jūs varēsiet piedalīties semināros, kas ir gan pašvaldību darbiniekiem, gan arī uzņēmējiem. Domāsim arī par to, kā mēs prezentēsim savu reģionu Latvijā, Latgales dienā. Un tūlītās pat arī pašvaldību speciālisti un vadītāji jau skājas, lai brauktu uz Norvēģiju pirdzes apmaiņā un skatītos, kā Norvēģijas pašvaldība tad strādā uz šo sadarbības veicināšanu ar uzņēmējiem un uzņēmēju darbību. Un tā kā es jau minēju, ka arī pagājušajā gadā bija jauniešu mentoringa pasākums, to līdās arī augstskolu jauniešiem gaida šis pasākums.
ir arī aktivitātes, kas veicinās mūsu reģiona atpazīstamību, gan veidosim video filmus, gan arī dažādas prezentāciju materiālus. Un tūlīgās pat arī pārstāvēsim Latgali Nordic Business Forum Helsinkos. Nu, lūk, bet septembrī, ja jūs piesekosiet mūsu Facebook kontam UAP Latgale, Latgale biznesam, tad jūs redzēsiet, ka šāda veida semināri jūs visus gaida gan 6., gan 13., 20., 27. Septembrī. Tātad tā kā bērniem, tā arī pieaugušiem ir sācies mācību gads, ir uzsākusies sezona un visus mīļi aicinām uz semināriem. Bija ļoti jauki jums izstāstīt īsumā par paveikto un par gaidāmo, kas ir tuvākajā nākotnē. Ja jums ir kādi jautājumi, tad noteikti droši jautājiet, jo tālāk es došu vārdu mūsu kolēģiem no Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas. Vai ir kādi jautājumi? Ja nav jautājumi, es tikai atgādinu to, ka visus lūdzu reģistrējieties Tērzētavas sadaļā, norādot jūsu institūciju, iestādi, jeb organizāciju, ko jūs pārstāvat. Tas mums ir ļoti, ļoti svarīgi, lai mēs pēc tam arī mūsu naudas devējiem spētu pateikt paldies ar dalībnieku, kuplo dalībnieku skaitu. Ja jums nav jautājumu, tad es gribu dot vārdu mūsu partneriem no Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas valsts ilgspējīgas attīstības plānošanas departamenta direktoram Raivim Bremšmitam. Lūdzu, Raivi. Labdien visiem, paldies par aicinājumu. Arī es labprāt dalīšos ar prezentāciju. Jā. Jā, jau mēs redzam, Raivi, jā. Jā, lieliski, paldies. Jā. Tad attiecīgi, jā, Varams arī ir kā partneri šajā projektā, un šeit jau arī tik iezīmēt galvenie mērķi, pie tā es tik daudz nekavēšos, bet nu, ideja viena, strādājam visi Latgales reģiona attīstības virzienā, meklējot jaunus risinājumus, ko ieviest. Šajā gadījumā Varamam, kā politikas veidotājam, arī ir uzdevums sagatavot priekšlikumus. Faktiski šis sastāv no divām daļām. Viena daļa ir tāda analīze, ko mēs paši veicam. Tas saistīts arī ar Latgales speciālo ekonomisko zonu, kur arī notiks aptaujas un ir sagatavoti jau izlase ar uzņēmumiem, kas tika veiktas šogad rudenī. Un otrā daļa bija ārpakalpojums, ko Varams iepirka, tātad izvērtējot ārvalstu praksi par speciālām ekonomikas zonām citās valstīs vai citus līdzīgus instrumentus, jo bieži vien viņš varbūt nesaucās kā SEZ, bet ir arī, teiksim, nodokļu atlaides vai nodokļu stimulu. Un šajā gadījumā mūsu mērķis bija paskatīties nedaudz arī plašāku geogrāfiju, bieži vien mēs tā intuitīvi vienmēr meklējam piemērus Eiropā, vai tuvāk sev šajā gadījumā šeit mums arī pētnieki piedāvāja no Kanādas, ASV, Izraēlas un arī Kazahstānas tātad dažādas atbalsta instrumentus. Izpēta tojās savam finišam, viņi ir jāpabeidz līdz septembra beigām, tā kā vēl pēdējie soļi. Un tad, protams, tas nākošais ir no tā visu, ko mums pētnieki būs izpētījuši. Protams, mums jādiskutē arī ar Latviju, ar Latgales uzņēmējiem, ar vietējiem, kas mums ir piemērots, kas nav piemērots, ko varam. Ticu vienmēr, ka nav mums viens pret viens jāpārņem lietas, varam arī adoptēt, pilnveidot, uzlabot dažādus instrumentus. To jau mēs esam darījuši arī šeit, nu, kaut vai šis te princips, ka Latgales SEZ var būt gandrīz vai jebkurā vietā Latgales reģionā, skatoties kopējo apjomu. Tā kā es ticu, ka mēs varam arī tos adoptēt un piemērot mūsu apstākļiem. Un tas gala termiņš bija līdz 24. Gadam priekšlikuma izstrāde. Te uzreiz jāmin ir pasauli nestāv uz vietas, viss griežās ātrāk. Raivi, es ļoti atvainojos, Raivi, saki lūdzu, vai tev prezentācija ir vienkārši tā domāts? Pirmais slaids vai vienkārši neiet slaidiņu uz priekšu? Man jau ir trešais, bet... Mēs priecātos arī redzēt, jā. Kaut kas ir iebremzējies. Labi, jā, paldies, ka pateicāt, tu vēlreiz vienkārši nošērošies. Jā,
Jā. Vienkārši tehniski. Tas jau nekas. Viss kārtībā. Tehnoloģijas vienmēr. Iebremzējās. Nekas. Viss kārtībā. Un to lielāko ekrāniņu, ja tad varētu? Jā, es lieku, viņš šobrīd domā. Labi, gaidīsim. Kolēģi, labrīt, es ļoti atvainojos. Es zinu šito tehnisko kļūmi. Raimim vajag kustēties uz priekšu, nospiežot uz saviem maziem lodziņiem. Tad mēs redzēsim. Ja? Tas ir Zuma īpatnība, nesadarība versija. Tā varētu būt. Jūs vienkārši tagad spiediet uz saviem maziem lodziņiem, uz otro nospiediet, mēs redzēsim viņu. Neies uz priekšu. Tagad viņa nekas, ka neiet uz priekšu, viņa vairs neiet. Uz maziem, ot tie, kas jums ir kreisajā zotru. Pusē. Kreisajā pusē. Jā. Viss aizgāja. Paldies. Tagad mēs redzam. Viss labi. Lieliski, jā. Jā, lieliski. Labi, tā, šeit es atvainojos, tātad nedaudz apakaļ atgriežoties, ir attiecīgi šīs te uzņēmuma nozars, ko mēs esam atlasījuši arī sēz iekšējai, tā kā Latvijas aptaujai, kā jau pieminēju, šis te ārpakalpojums, kas mums ir, ko mēs esam arī attiecīgi valsts izvēlējušās, kas ir izpētē, un ko mēs arī līdz 30. septembrim veiksim. Un attiecīgi līdz 23. gada mums 30. jūnijam šīs diskusijas iekšēnē Latgales reģionā un līdz 24. gada 29. februārim bija plānoti priekšlikumi. Bet kā jau pieminēju un apstājos pie tā, kad, lai gan prezentācija negāja uz priekšu, bet pasaulē visi notikumi gan iet uz priekšu, atšķirībā no manas prezentācijas. Un tas, kas ir bijis mums aktuālākais, tātad tikko pagājušo nedēļu arī Latgalē bija ministru kabinets sēde, attiecīgi ministri arī saņēmusi ir uzdevumu līdz gada beigām izstrādāt aktuālu Latgales reģiona ekonomiskās izaugsmes plānu 23. un 25. gadam. Protams, ka šis izstrādes process mums arī dos ievirzi tālāko priekšlikumu izstrādei, ja sākotnēji mēs faktiski šajā projektā bijām orientējušies vairāk uz 24. gada 1. septembra, kā tādu gala termiņu, tāpēc, ka tas ir termiņš, līdz kuram mums ir nepieciešams uz valdību aiziet arī ar priekšlikumu tātad darba algu atbalsta pilnveidošanai, jeb turpināšanai, nu kā minimums turpināšanai, bet mēs jau skatāmies arī pilnveidošanas virzienā, tad, protams, kad gan ģeopolitiskā aktualitāte, gan arī visi pārējie izaicinājumi mums dodas uzdevums, visdrīzāk arī nākt ar kādiem priekšlikumiem kādu brīdi ātrāk. Tā kā tas varbūt tas aktuālākais. Tas arī galvenais, tā kā atvainojums par tehniskajām izaicinājumiem, tie vienmēr nāk negaidīti. Ja ir jautājumi, labprāt atbildēt. Vai ir vēl kādi jautājumi? Droši jautājiet. Es varbūt tikai komentāru no savas puses. Jā, respektīvi Latgales speciāla ekonomiskā zona strādāja jau 6. gadu. Šis ir 6. un šobrīd ir arī ievērojami rezultāti, bet mēs arī redzam, ka nu, ir vēl lietas, jo īpaši šajos apstākļos, kas būtu jāmaina, un tāpēc jā, gribam pateikties jau par ieguldīto darbu, kas mums arī pašiem lika paskatīties uz savu darbu, varbūt no cita leņķa, un padomāt, kā uz priekšu varētu lietas varbūt mēģināt veidot kaut ko jaunu, inovatīvāku, un arī no mūsu puses būs laikam tuvākajā laikā priekšlikumi saistībā ar to, ko mums mūsu speciālās ekonomiskās zonas uzņēmēji saka, kas viņiem varētu būt noderīgs kā instruments šajos apstākļos. Tā kā sakam paldies. Paldies, Ivetai, par komentāru. Ja nav jautājumu Raivim, tad es gribu dot vārdu mūsu Norvēģijas Agderes reģionālās pašvaldības pārstāvjiem. Šobrīd arī mūsu Ieva Jokonsone, kas arī darbojas kopā ar mums projektā, ir ar Junior Achievement pārstāvjiem un Latgales jauniešiem devusies uz Norvēģiju tieši
interešu izglītības programmas sakarā un kopā ar Norvēģu ekspertiem strādā vairāk pie šīs programmas. Hi, Lars. Hi. Thank you very much for your cooperation and now welcome for your speech. Thank you, and just some greetings from Norway. So I'm Lars Olmerhoven. I'm an international advisor in Agder County, which is a regional political body in Norway in the south. So we're representing about 325,000 people here. We've had a long cooperation now with Latgale Planning Region, and we have enjoyed it a lot. It's been a very successful cooperation so far. So the focus on the cooperation is entrepreneurship in schools, of course. And our focus is to exchange the best practice. I think that we both have a lot to learn from each other. So basically, it's about finding the right, what we're doing right, and exchange these practices and meet and discuss how to do it best in entrepreneurship. So this is a difficult area. It's also about, you know, how you cooperate within public, private sector, maybe, and others. So it's also about creating a good cooperation. And we're very happy right now because we also have a very good cooperation with the Junior Achievement in Latvia and Norway, which is working very well. And at the moment, we have also a delegation here from Latgale Planning Region and Junior Achievement Latvia visiting us. One thing we're very happy about is that we've had two delegations now with both adults and youth. And I think we're very happy that the youth are coming here. It's a great experience both for the youth and for us. And also the meetings between Norwegian youth and Latvian youth. So that's a very good way of working. So I will just say that the cooperation for us is very important. I think international cooperation in these times are very important. And also good cooperation and good friendship, I would say. So I think that we will keep on working well. And I wish you success with the rest of the meeting. And thanks for inviting me. Yeah, thank you, Lars. Es mazliet ātri iztulkošu kopsavilkumu. Dzirdējāt Larsa Holmera uzrunu no Norvēģijas, kas ir Agderes pašvaldības pārstāvis un strādā vairāk uzņēmējdarbības jomā, tieši saistībā ar izglītības jautājumiem par uzņēmējdarbību. Un šī pašvaldība tiešām rūpējās, lai veidotu sadarbību starp pašvaldības uzņēmējiem un visām iesaistītajām pusēm. Tāpēc mēs arī esam priecīgi šobrīd atrasties šeit uz vietas, par ko arī partneri priecājās uzņemt mūsu vizīti un īpaši sveic šajā jautājumā ar to, ka ir gan jaunieši kopā ar pieaugušajiem ieradušies un ka tā ir iespēja jauniešiem mācīties un jaunajai paaudzei pārņemt labo praksi un redzēt, kā tas viss notiek darbībā tieši pašvaldībā. Un visiem tiek novēlēta veiksmīga diena un uz jauku sadarbību arī nākotnē. Paldies! Paldies liels, Ieva, un paldies, Lars. Vai ir kādi jautājumi mūsu kolēģiem no Norvēģijas? Ja nav jautājumi, tad es aicinu vēl vienu reizīti. Tie, kuri nav piereģistrējušies, mīļi, lūdzam, Terzetavā ierakstiet savu institūciju, iestādi, organizāciju, vārdiņu un uzvārdiņu. Jo daži to vēl nav izdarījuši, to mēs arī šobrīd redzam. Esiet tik labiņi, ierakstiet vārdiņu uz vārdiņu reģistrācijā. Uzsākot šo projektu, jau plānošanas posmā mēs domājam, kādu tad specifisku risinājumu mēs tieši plānošanas reģions varētu caur projektu sniegt nodarbinātības un Latgales konkurētspējas paplašināšanai. Un tad nonācām pie secinājuma, ka biznesa domāšana un finanšu pratība būtu tieši tas, kas varētu sniegt lielu ieguldījumu mūsu visā reģionā. Un tieši šī biznesa domāšanas un finanšu pratības attīstību kopš mazotnes. Un tāpēc viena no galvenajām, jāsaka, projekta aktivitātēm ir četru interešu izglītības programmu izstrāde uzņēmējdarbības jomā,
dažāda vecuma bērniem un jauniešiem. Un mēs paredzam, ka šīs izglītības programmas varēs izmantot tik viens, kurš strādā ar bērniem un jauniešiem. Un tāpēc šobrīd es gribu dot vārdus Junior Achievement Latvija pārstāvjiem, lai tad visus mūs iepazīstinātu ar šo programmu, iepazīstinātu mūs visus arī ar to, ko mēs redzēsim šo programmu rokas grāmatā, kā mēs plānojam to aprobēt, lai pastāstītu, lai mūs iepazīstinātu arī ar to, kā mēs plānojam ieviest. Dodu vārdu Junior Achievement, un vai Marta runās? Jā, es runāšu. Labrīt visiem. Labrīt no Norvēģijas. Arī šobrīd strādājam un meklējam vēl jaunas idejas, kā papildināt jau to, kas ir izdarīts. Un tūlīt arī esmu sagatavojusi jums prezentāciju. Tā kā jums redzās? Redzās, jā. Tās, jā. Tā vienu maz mirklīt, un tūlīt tad arī varēsim sākt. Tā, ir ar prezentāciju viss ir kārtībā, jā? Ar prezentāciju ir viss labi un varam sākt, Martu, jā. Nu, man ir tiešām ļoti ārkārtīgi liels prieks, ka tieši Junior Achievement Latvija bija tas, ir tas gods vēl joprojām strādāt pie šīs programmas izstrādes. Un vēl lielāks prieks par šo lielo prieku man ir par to, ka atkal no jauna mēs varam pārliecināties šī uzņēmēja spēju kompetences attīstīšanas nepieciešamība tiek aktualizēta un novērtēta, un ka uz šo uzņēmējdarbība nepieciešamo kompetenci attīstīšanu, jo tiešām sāk skatīties šajā plašākajā izpratnē, ka tas nav tikai specifiski uzņēmējdarbībai nepieciešamais spēju un prasmu kopums, bet tādas jau dzīves prasmes, kas ir nepieciešams ikvienam sabiedrības lociklim. Tā, jūs redzat jau otro slaidiņu, es atvainojos. Martiņa, mēs redzam pusotru. Varbūt var kaut kā salāgot, ka uzspiet uz pirmā slaidiņa, jo mums redzās pusotras. Mēs būtu priecīgi pa vienam redzēt, būtu vairāk sapu. Tagad ir pirmais, viss kārtībā. Jā. Jā, paldies tev. Lieliski. Nu, lūk, tā tad... Tad, jā, kad tu piespēdi jau otro, tad redzās divi ar pusi. O, tagad ir viens. Jā, forši. Jā, paldies. Tā, lūk. Nu, lūk, un vienmēr cakot, tā tad vadoties pēc šīs Eiropas komisijas uzņēmējdarbību kompetenču definīcijas, arī mēs, strādājot pie šo programmu izstrādes, izvirzījām šo mērķi, ka uzņēmējdarbības, šīm četrām programmām vienotu mērķi uzņēmējdarbības veikšanai un finansiālās labklājības sasniegšanai nepieciešamo kompetenču attīstīšana. Mēs izstrādājām četras programmas, četros dažādos līmeņos ar četriem dažādiem saturiem, četrām dažādām vecuma grupām, sākot no pirmsskolas, līdz absolvēšanai, līdz 12. klasē vai profesionālās izglītības iestāžu skolēniem. Katrā programmā ir 20 nodarbības, kurās skolotājiem būs iespējams izmantot vairāk nekā 20 dažādas metodes, izvēlēties no vairāk nekā 20 dažādām metodēm un izvēlēties sev ērtākās, sev tīkamākās vai īstenot visas
kā paredzēts plānā. Un tālāk es vēlētos iepazīstināt ar katru no šīm programmām atsevišķi. Pirmā programma ir pirmsskolas vecuma grupas programma. Pirmā programma un otrā programma ir vairāk fokusēta tieši uz šo finanšu pratības prasmju attīstīšanu, uz ekonomikas pamatzināšanām, lai pēc tam jau skolēni varētu veiksmīgi sākt piedalīties praktiskajā biznesa izglītībā. Pirmajā šajā programmā iekļāvām trīs tēmas. Pirmā – vēlmes un vajadzības, otrā – nauda un trešā – resursi. Vienkārši sakot, šī programma ir par to, lai bērns iegūtu tiešām šo izpratni par to, kāpēc māma nevar nopirkt veikalā visu, ko viņam sirds kāro, par to, kas ir nauda, kā saskaitīt savu pirmo sakrāto naudu krājkasītē, par to, kā izvēlēties, par ko sapņot saņemt no Ziemassvētku vecīša dāvanā, kādu pārsteigumu, un par to, ka patiesībā visu mūsu dzīvi mums veido resursu, un par šo resursu atbildīgu izmantošanu, sākot ar pankūku cepšanu un beidzot jau ar gatavošanos saviem pirmajiem gada tirgiem un draudzīgu attieksmi pret vidi. Šeit jūs varat redzēt, kā izskatās rokas grāmata, kas ir katrai programmai izveidota atsevišķi. Struktūra visās četrās rokas grāmatās ir līdzīga. Pirmajai klasē uzsvars ir likts uz darba lapām sagatavotām, ko jūs, skolotāji, varēsiet izdrukāt paši. Ir sagatavoti arī dažādi mācību līdzekļi, mācību materiāli. Man pašai ļoti tuvie kartīšu materiāli, kas, manuprāt, lieliski papildina teorētisko zināšanu apguvi tīpaši mācoties jaunas lietas, piemēram, šajā tēmā par dažādu monētu vērtību. Katrai nodarbībai esam sagatavojuši detalizētu aprakstu, esam pievienojuši video sižetus, video failus no brīvi pieejamiem resursiem, ar kuriem papildināt šo nodarbību norisi. Esam pievienojuši pārskatāmu nepieciešamo resursu sarakstu katrai nodarbībai, lai jūs un jūsu skolotāji varētu pēc iespējas īsākā laikā maksimāli labi sagatavoties šīm nodarbībām. Nākamā programma, nākamais līmenis ir 1.-4. klase, un kā jau es teicu, šis 1. un 2. līmenis ir savā starpā ļoti viegli integrējams, un jūs varēsiet izvēlēties, vadoties pēc skolēnu priekšzināšanām, vai tādas ir vai nav, un variēt starp nodarbībām un aktivitātēm un metodēm, kas ir šajā 1. vai 2. programmā. Iepriekšējā līmeņa apgūšana nav priekšnosacījums nākamā līmeņa apgūšanai, tātad šīs ir četras dažādas programmas, taču bērni ir dažādi, grupas ir dažādas, un viņas ir iespējams variets savā starpā. Nu, lūk, otrā programma, četras tēmas, arī turpinam par vēlmēm vajadzībām, skatāmies jau nedaudz dziļāk un plašāk, kā ne tikai kad ūdens ir vajadzība, bet rotaļlācīts ir vēlme, bet šeit jau arī sākam runāt par to, ka arī par šīm ētiskajām un morālajām vērtībām, kas ir nemazāk svarīgas arī ekonomikā, un par to, kad arī draudzība ir vajadzība, un cilvēks viens otram ir vajadzība. Par naudu jau pielāgotas tēmas ar tām aktuālajām problēmu situācijām, ar kurām ir jāsaskarās
bērniem šajā konkrētajā vecuma grupā, kad viņi jau ir uzsākuši mācības skolā, kad viņiem ir jādodas uz kafēnīcu, jāizvēlas sev launadziņš, viņi dodas iespējams paši mājās no skolas, lai pavadītu laiku un sagaidītu vecākus, un viņiem ir šī kabatas nauda, un viņi veids izvēli, vai šo kabatas naudu ietaupīt, nokrāt kādu lielāku, kārotāku pirkumu, vai iegādāties katru dienu par čipsu pakai. Arī par gudru patērētāju trešā tēma, arī par to, ka nauda ir ļoti liela atbildība, un tādējādi veicinot to izpratni, kāpēc vispār ir jāmācās par naudu un apieties ar naudu. Un arī par prātīgu iepirkšanos internetā, jo šajā vecumā ir tīpaši, manuprāt, sāk parādīties bērniem pašiem savu personīgie viedtālruņi ar pieejām internetiem, un lai veidotos un bērni saprastu, ka bankas karte nav tāds neizsmeļams avots vai naudas koks. Un ceturtā noslēdzošā tēma, kā pelna naudu, tātad pirmais jau pirmā pieredze, pirmais ieskats jau tādā pašu uzņēmēju darbībā, un arī lai veidot šo saiti, ka ja mums ir vēlmes un vajadzības, tad arī pašiem šī nauda ir jānopelna. Arī šeit, līdzīgi kā tātad iepriekšējā programmā, pievienoju jums ieskatu, kāda izskatās šīs rokas grāmatas iekšpuse. Arī katrs nodarbības detalizēts apraksts. Arī ieteicamie informācijas avoti papildu zināšanu iegūšanai, gan nodarbību vadītājiem, gan arī iespējams jūs varat ar viņiem dalīties arī ar skolēniem cītīgākajiem un darba lapas, un kā arī iepriekš mani mīļie kartīšu materiālu sagatavas, kuras arī ir aprakstos norādīts daudz un dažādu veidu, kā jūs viņus varat integrēt konkrētajās nodarbībās, konkrētajās tēmās, lai maksimāli dabūtu ārā visu šo saturu, ko mēs vēlamies. Trešā programma 5. līdz 9. klase. Ja pirmā un otrā programma bija savā starpā viegli integrējams, tad arī trešā un ceturtā. Un no 5. klases arī, ja skolas ir izvēlējušas saviem skolēniem piedāvāt skolēnu mācību uzņēmumu, programmu, tad man gribētos teikt, ka šī interešu izglītības programmas būs kā tāds papildinājums, papildus priekšrocības, tās zināšanas un prasmes, ko viņi varēs attīstīt šajās programmās, lai veidotu patiešām ļoti veiksmīgus skolēnu mācību uzņēmumus. Šajā programmā 5 tēmas. Sākot ar to, kas tad ir uzņēmējdarbība, ko dara uzņēmējs. Ļoti salīdzinoši liela daļa šajā programmā tiek veltīta tieši ideju radīšanas tēmai. Daudz un dažādas metodes, kuras izmēģinot dažādos veidos un dažādās kombinācijās skolēniem individuāli grupās, jauktās grupās, atkal vēl uztaisot citas grupas, var izmēģināt un atrast to īsto, attīstīt radošumu, un tad, kad šis radošums jau sita augstu toni, tad arī iespējams radīt šo savu pirmo biznesa ideju. Tālāk nemazāk svarīgais par sadarbību, par to, kā ir būt un strādāt komandā, par to, lai labāk izprastu savu personību un to, kāds varētu būt mans vislabākais ieguldījums grupas darbā, vadoties pēc personības tipiem. Šis uzdevums ar citu, jā, liels paldies Norvēģijas mūsu sadarbības partneriem. Šis bija viņu arī nu, viennozīmīgi viss, manuprāt, mans mīļākais viņu ieteiktais uzdevums, un tādējādi ieviesām arī šo Norvēģijas labo praksi šajā materiālā, lai varētu tālāk šo uzdevumu nodot mūsu latviešu skolēniem. Un ceturtā tēma – finanses. Par to, atsaucoties uz iepriekšējās programmas tēmu par resursiem, par to, ka nekas nav bez maksas,
arī par to, ka, ja šis skolāns ir nolēms veidot skolēnu mācību uzņēmumu un veidot, piemēram, apsēkumu kartītes un mājās ir jau šķēris, līme un krāsēnie zīmuļi un gliteri, tas nenozīmē, ka tas ir bez maksas par to, kas ir sākuma kapitāls, kāpēc viņš ir nepieciešams, un arī, protams, par ienākumiem, izdevumiem, par to, kā gan uzņēmē darbības kontekstā, gan arī privāto finanšu plānošanas kontekstā. Un nostādzošā tēma šajā programmā par sociālajām prasmēm, par etiķeti, par to, kā uzvesties, par to, kā neuzvesties, par to, kā komunicēt dzīvē, par to, kā komunicēt rakstiski ēpastos, un par to, kā izveidot prezentāciju gan savai biznesa idejai, gan jebkurā citā mācību priekšmetā, gan sev dodoties un iegūstot jau varbūt pirmo pieredzi darbu tirgu. Šajā programmā papildus ar ierastajām darba lapām, tēmas aprakstiem, sasniedzamajiem rezultātiem un tā tālāk arī pievienoju, kā es viņus nosaucu par ceļavārdiem nodarbību vadītājiem, lai varētu arī pēc iespējas labāk sagatavoties šim nodarbībām, netērējot lieki laika visus resursos meklējot uzreiz visa nepieciešamā informācija, šis teorijas apraksts un arī tas varbūt, kā mēs iztēlojamies, kas būtu tas galvenais šajās tēmās, ir aprakstīts šajos ceļavārdos pie katras tēmas. Un ceturtā noslēdzošā programma 10. līdz 12. klasē. Trīs tēmas. Turpinām darbu komandā un šo sadarbības prasmju attīstīšanu. Taču ar tādu aspektu, ka vispirms novērtējam savas stiprās vājās puses, kā tu programmā paredzēji, izmantojam šo entrikompu uzņēmējdarbības kompetenču ziedu, novērtējam, kas padodas, kas nē, pie kā vēl ir jāpiestrādā, lai šīs komandas jauniešiem uzņēmējdarbībā gan, ja viņi to dara skolā, gan arī pēc 12. klases beigšanas būtu balstīts tiešām uz katru stiprajām pusēm, nevis varbūt tikai uz šīm draudzības sētēm, un būtu pēc iespējas lielāks šis izdošanās koeficients. Arī par komunikāciju, par to, kā sarunāties, lai sarunātu, ļoti nozīmīgi prasmi, es domāju, ne tikai uzņēmējdarbībā, bet arī gatavojoties darba tirgumu. Un man ļoti tuva un mīļa tēma produktu virzīšana. Un šeit es kā galveno izmantoju Aleksandra Ostervaldera šo vērtības piedāvājumu teoriju, kas arī, manuprāt, ir tāds labs, laba bāzes teorija, no kuras, kā saka, attīstīt šo mindsetu, šo domāšanas virzienu par to, kā mēs vispār skatāmies uz kaut kādiem izaicinājumiem, problēmām, uz risinājumiem, neatkarīgi. Vai viņus ieviešam un radam jaunu produktu, vai mēs valsts pašvaldības institūcijā radām jaunu pievienoto vērtību vietējiem iedzīvotājiem, sev valstī, reģionam. Un noslēdzošā tēma ilgtspējas principi un risinājumi, bez šī, protams, nav iespējama uzņēmējdarbības, es domāju, programma, jo mēs esam atbildīgi par to vidi, ko mēs veidojam, un es domāju, ka arī skolēniem būtu jāveido šī izpratne, kā ar savu ambīciju apmierināšanu, lai mēs nenodaram pāri videi un citiem. Un noslēgumā šajā programmā, manuprāt, tas ķirsīts odziņa uz kūciņas ir uzņēmējdarbības izlaušanās spēle. Tas ir vairākas darba lapas, kuras skolēni pildīs vai grupās vai individuāli ar dažādiem uzdevumiem par Latvijas, par ārvalstu uzņēmējiem, par vietējiem reģiona uzņēmumiem. Tādējādi parādot, gan savā ziņā pārbaudot, gan arī liekot uzzināt vēl jaunu informāciju par uzņēmējdarbību tādā neierastā veidā.
Nu, lūk, un es ceru, ka man sanāca jums pastāstīt pietiekami skaidri par šo programmu saturu. Es ceru, ka jūs esat jau ieinteresēti un meklējat jau mājaslapā, kur varētu lai pielādēt pilnās šīs programmas versijas. Un tāpēc es jums sagatavoju arī lūk šādu, varētu mēs to saukt par tādu sadarbības piedāvājumu. Ko mēs tātad jums piedāvājam? Četras interešu izglītības programmas, četras digitālas rokasgrāmatas, kā jau jūs redzējāt, ar detalizētiem nodarbību aprakstiem, izdrukājumām darba lapām, un apmācības nodarbību vadītājiem šajā aprobācijas fāzē, kas ir paredzēta oktobrī, novembrī šogad. No jums mēs ļoti vēlētos redzēt skolotājus, kas varētu piedalīties šajā programmas aprobācijā nākamā gada otrajā semestrī, lai mēs visi kopā varētu nākamā gada jūlijā ieraudzīt patiešām noderīgas programmas, rokasgrāmatas, to saturu šīm četrām interešu izglītības programmām es uzņēmēs, kuras ir iespējams izmantot gan interešu izglītības nodarbībās, interešu izglītības iestādēs un tikpat ļoti arī formālajā izglītībā, jo šobrīd, kad ir mainīgais saturs, jaunajiem mācību kursi, es domāju, jebkura aktivitāte, jebkura metode, jebkurš saturs ir īpaši noderīgs. Kā saka, laimīgas skolotājs, laimīgi bērni, pārfrāzējot slaveno teicienu. Tāpēc arī katrā šajās programmās ir pievienoti sasniedzamie rezultāti no valsts izglītības standartiem, lai Ctrl-F nospiežot, ierakstot savu vēlamo sasniedzamo rezultātu, kur varbūt ir kāds robiņš formālajā izglītībā, vai trūkst kādas aktivitātes, ierakstam sasniedzamo rezultātu numuru un atrodam, ko piedāvā šī programma. Paldies jums par uzmanību. Es ceru, ka interese ir radīta. Un es vēl vienreiz vēlos visa Junior Achievement Latvija vārdā pateikt lielu paldies Latgales plānošanas reģionam un visiem projekta sadarbības partneriem par šo iespēju, ka mēs varam kopā šo darbu darīt. Paldies Martai. Vēl Martu papildinot, man gribās teikt, ka vēl pirms programmas izstrādāšanas notika darbs fokus grupās, kurās piedalījās gan uzņēmēji, gan arī cilvēki, kuriem ir pieredze dažādu metodiku izstrādē. Fokus grupās piedalījās arī jaunieši, un vēl šobrīd piedalās, jaunieši paši ir aizbraukuši arī uz Norvēģiju, un kopā ar Norvēģijas jauniešiem vēl šodien mēģina izlobīt tās nepieciešamās idejas, kas papildinātu šo programmu un šo rokasgrāmatu. Tas ir tikai sākums, un kā jūs redzējāt, uzsāksim šo programmas un rokasgrāmatas aprobāciju. Tie izglītības iestāžu pārstāvi, kuri vēlēsies piedalīties šajā programmā un nākošajā mācību gadā sāk ievies šo programmu, varēs attālināti arī piedalīties mācībās, kā strādāt ar šo programmu un kā strādāt ar šo rokasgrāmatu. Un līdz ar to, ja jums ir kaut kāda, kaut vai vismazākā interese šodien parādījusies, vai jūs redzat, ka kāda no tēmām ir noderīga, vai jūs redzat, ka jūs varētu tādas metodas izmantot, vai jūs esat interesējušies par kādu konkrēto vecumposmu, tad noteikti jūs varēsiet piedalīties attālinātā šo programmu izskaidrošanā un arī darbā ar rokasgrāmatu.
pēc tam, kad mēs būsim aprobējuši šo programmu un sapratuši, varbūt kaut kur ir jānomaina, varbūt rokas grāmatā ir jāiestrādā kāda noteikta tēma, varbūt kura tēma ir plašāk jāparāda, varbūt kura tēma ir šaurāk jāparāda, varbūt kādas tēmas apguvēja ir nepieciešams papildināt kādu darba uzdevumu vai kādu darba lapu. Tad visa šī mācību gada laikā mēs to varēsim izdarīt. Mūsu mērķis ir tāds, lai uzsākot 23. 24. Mācību gadu šīs programmas jau būtu licencētas, un mēs savās pašvaldībās saprastu jau uz to nākošajā vasarā, kādā veidā tad mēs tās programmas ieviesīsim. Man ir Martai jautājums. Marta, saki, lūdzu, ja, piemēram, jaunieši nebūs jaunieši, ja bērni nebūs apgūvuši šo programmu bērndārza vecumā un, piemēram, otrās, ceturtās klases vecumā, vai viņi varēs uzsākt šo programmu apgūt 5. 6. Klasē vai arī vidusskolas laikā? Kā jūs uz to skatāties? Jā, protams, šīs programmas ir patstāvīgas četras programmas. Ne, nav iepriekšējo līmeņu programmu apgūšana, nav priekšnosacījums. Jebkurā brīdī, kad viens šis bērns, jaunietis izrāda interesi un vēlas piedalīties, viņš izvēlās. Vai viņš izvēlās, vai skolotājs viņam palīdz izvēlēties, kura programma būtu viņam noderīgāka, aktuālāka, piemērotāka un sāk darboties. Jā, paldies. Sakiet, vai kādi jums ir jautājumi Martai un programmas izstrādātājiem, Junior Achievement Latvijas pārstāvjiem? Droši jautājiet, jo pēc tam mēs visus gan no pašvaldības skolu valdēm, gan arī skolotājus, kuriem interesē šīs programmas aprobēšana un iespējamā ieviešana, aicinām palikt pēc šīs preses konferences, neatslēgties, bet gan lai vienkārši sarīkotu tādu darba sanāksmi, darba tikšanos un izstāstītu viens otram jūsu redzējumu, kā tad jūsu pašvaldībā varētu tikt izmantot vai kā tikt aprobēta vai kā varētu tikt ieviesta šī programma. Jo šodien mums ir pirmā prezentācija, mums ir vesels gads līdz programmas ieviešanai un līdz licencēšanai. Mums ir gana laika, lai labi sagatavotos, lai sagatavotu savus pašvaldības un lai sagatavotos arī mēs paši, jūs paši kā vecāki, jo mājās arī ir bērni, un es domāju, ka katram vecākam noderēs arī šī izglītības programma un arī šī rokas grāmata kā saviem bērniem un pat pašiem mācīties šo finansu pratību un biznesa domāšanu. Ja nav jautājumu, es gribētu dot vārdu Ievai Johansonai, kurā ir visu šo gadu kopā ar Junior Achievement un fokus grupām klāt stāvējusi programmas izstrādē. Labi, liels paldies, labdien visiem, kas ir pievienojušies, lai uzzinātu šīs labās ziņas, manuprāt, par to, kas mūs sagaida izglītības jomā, un es esmu ļoti, ļoti pateicīga ikvienai izglītības pārvaldē, kas pārstāv mūsu Latgali un par atsaucību, kāda bija izstrādājot šo programmu, man bija iespēja apmeklēt izglītības pārvaldes un tikties ar vadītājiem, un ļoti īsā sarunā minimāli ieskicēt, kas plānojās šajā programmā, un visi izglītības pārvaldžu vadītāji un pārstāvi bija ļoti atsaucīgi un ar vēlmi ievies šo programmu. Protams, jautājums mums ir par nākošo gadu, par ieviešanas procesu. Līdz ar to sarunā mēs vienojāmies, ka šodien, tiekoties šeit online, mēs brīvā sarunā padalīsimies par savu redzējumu, kā mēs redzam, kā vislabāk šo programmu varētu ieviest savā pašvaldībā, kādi resursi varbūt jau šobrīd ir, kādi būtu nepieciešami ieviešot šo programmu. Līdz ar to es došu vārdu katras izglītības pārvaldes pārstāvjiem, kas šodien ir pievienojies šeit online mūsu tikšanās reizē, un varbūt dot tādu savu gan vērtējumu, bet redzējumu, kas ir uzrunājis tieši šajā programmā. Ja ir vēl kādi jautājumi, uzreiz uzdot šos jautājumus Junior Achievement izstrādātājiem, un saņemt uzreiz arī atbildes,
bet tad arī viens otru droši varēsim papildināt ar komentāriem, ja tādi radīsies, un tad jau arī ķerties klāt aprobācijai. Pirms es dodu vārdu, jā, Sarmīte vēl... Jā, pirms dod vārdu ieviņa skolu valžu pārstāviem, es gribētu teikt, ka savu oficiālo daļu preses konferencē mēs esam beiguši. Paldies masu medijam, kuri ir pieslēgušies. Paldies visiem tiem, kuri veltīja šodien laiku, lai uzklausītu mūs, kas labs ir noticis mūsu projektā. Un tagad mēs turpināsim šo darba sanāksmi. Tāpēc, ja kurš ir steidzīgs, tad tiem paldies un gaidīsim citā reizē. Bet tagad turpinām darba sanāksmi un dodu vārdu Ievai. Jā, paldies, Sarmīt. Bet es domāju, ja kāds arī žurnālists vai mēdīju pārstāvis joprojām būs šajā mūsu sanāksmē arī labi, jo varbūt uzzinās kaut ko īpašu un varēs to ielikt arī publikācijā. Jā, un pirms es dodu vārdu arī izglītības pārvalžu pārstāviem, tiešām vēlreiz vēlos uzsvērt šo te ieguldījumu no Norvēģijas un partneriem, kas šo te savu redzējumu par to, kā jāmāca bērnu un kā viņi jāiesaisti līdzdalības procesu ietveros tik svarīgā tēmā, kā uzņēmēja darbība, ir vienkārši fantastiski. Un